parasti Latvijā. Esiet sveicināti raidījuma izstāsti Latvijai skatītāji. Mums šodien jubileja 200. Raidījums. Esam kopā ar jums jau 5 gadus. Izstāsti Latvijai. Ja būvē vai remontē, meklē ABC LV. Ja jautājumi par medicīnu, skaties Medicīne LV. Izstāsti Latvijai. Šogad atkal bijām aktīvās atpūtas un vaļas prieku izstādē Outdoor Rīga 2024. Izstāsti Latvijai. Pulsar, pasaules slavens zīmols, tiek ražots arī Latvijā. Atzinīgi izsakās gan mednieki, gan dabas mīļotāji. Sveicināti! Mani sauc Viesturs un es strādāju ieskaties.lv. Pie mums ir daudz interesantas lietas, sākot ar teleskopiem, mikroskopiem, naktsredzamību, tēmekļiem un ļoti daudz aksesuāriem tieši optikai. Nav noslēpums, ka šobrīd Pulsāra mājvieta ir Latvija, Daugavpils, un tur top vislabākie Pulsāra produkti. Un jāsaka, tie tā, ka man šķiet, ka tomēr tas līderis naktsredzamībā un termālajā redzamībā ir Pulsāra. Jauns tēmeklis Telos, ko vienmēr var apgreidot ar lielākiem objektīviem, sensoriem un attālmērītājiem. Vēl viens jaunums, kas patiesībā ir parādījies tikai šogad un tika parādīts Amerikas Las Vegas izstādē un IVA Vācijā, tas ir Merger Duo binoklis ar diviem kanāliem. Viens ir termālais kanāls, otrs ir digitālais kanāls. Kas ir labā lieta un kas vienmēr medniekiem interesē, lai mēs redzētu pēc iespējas lielākā spektrā visu bildi nakts redzamībā. Un otrā lieta – detalizēta, digitāli. Tuvajos infrasarkanos mēs varam izpētīt trofeju un visas sīkumus. Beidzot, digitālā kamera ir pietuvusies īstai nakts redzamībai, jo ļoti minimāli vajag izmantot infrasarkano piegaismošanu nakts melnumā. Teleskopu pasaulē viskarsākais jaunums šobrīd ir Interstellar teleskops. Teleskops, kas patiesībā pilnīgi izdarīs visu jūsu vietā. Jums vienkārši vajag lejupielādēt aplikāciju, savietot ar teleskopu, un tas teleskops pat uztaisīs bildes un atsūtīs jums uz telefonu. Šis ir jaunums no Interstellar, bet patiesībā jāsaka tā, ka līderis vēl joprojām ir SkyWatcher, ko pie mums var iegādāties. Un arī tā, ka debesīs nekas nav tik grūti, kā kaut ko atrast. Iedomājamies, ka mums tur spīd vairākas miljonas spīdekļi, un mēs nevaram atrast Jupiteru. Kas mums atliek? Mums atliek vienkārši paņemt telefonu, savienot ar statīvu, atvērt aplikāciju un, piemēram, apskatīties Jupiteru. Un mūsu teleskops seko līdzi, izlīdzinās zemes griešanos. Mēs varam mierīgi aiziet padzert tēju, atnāk apakaļ, un teleskops vienmēr sekos. Vairs nav pusstundi jāmeklē ar ekvatoriāliem montējumiem, manuāliem. To visu mēs varam izdarīt ļoti ātri un mūsdienīgi. Nekas nevar būt tik interesants, kā uz kaut ko paskatīties migro pasaulē, līdz sevišķi pavasarī, kad viss liekas tāds mīļš un maziņš, un mēs redzam, kā augi, zied ābeles, un kukaiņi paliek arvien vairāk un vairāk. Tā kā noteikti mikroskops ir tā lieta, kas katram varbūt mājās ir vajadzīgs, lai redzētu, cik asi naži ir, lai mēs redzētu, vai kaut kas noticis nav elektronikā un sabojājies, un arī tāpat tā mašīna būvē mēs varam daudz ko ar to ieraudzīt. Apmeklē mūsu lielo veikalu ganību Dambī 2A un izvēlies sev vispiemērotāko optiku un atklāj pasauli, kas varbūt makro, mikro, termo vai digitālā pasaule. Un noteikti apmeklē mūsu jauno mājaslapu, ieskaties.lv, kas ir lielāka, krāšņāka, un skaistāk. Izstāsti Latvijai. Karsta vasaras diena, atpūta pie ūdens, burāšana, katamarani. Kā un kur to sākt? Skaties Burāt LV. Burāt LV ir tāds koncepts, kas pasaka, ka cilvēkiem vajadzētu izmantot to Latvijas priekšrocību, ka mums ir ļoti daudz ezeri, upes un arī dzenā jūras mala, kuru mēs neizmantojam, lai demonstrētu jauko dabas piedevu buras. Mums Latvijā noteikti ir ļoti daudz iespējas, kur varētu burāt, un jebkura ūdens tilpne vairāk vai mazāk ir piemērota. Galvenais, lai būtu vējš. Maveriks ir 4-1. Patiesībā tas tāds ūdens multirīgs, kurā ir gan windsurfings,
gan burāšana divos veidos, gan stāvus, gan normāli. Un tāpatās arī, ja visu gandrīz noņem nost un pieliek dažu sverķīšu klāt, tad tas ir arī supdēlis. Domāju, ka šīs izstādes viens no pārsteigumiem ir tevēla švertlaiva. Šīs laivas lielā īpatnība, ka tās ir divas somas, kurā laiva ievietojās un var jebkurš no cilvēkiem teikt, ka mana laiva ir manā pagultē. Tivāli tas ir interesantu rīku kopums, ar kurām jebkurš burāt gribētājs varētu sevi iepriecināt jebkurā pasaules vietā, jo šīs te somas var paņemt līdzi arī lidmašīnā. Izstādē mēs pārstāvam arī Blue, kura produktu līnijā ir visas tradicionālās sporta laivu klases priekš jauniem burātājiem. Viena no labākajām lietām, ko jūs varat darīt, izmantot vēja spēku un saņemt daudzus jautrus brīžus. Bet, ja jūs nezināt, kā to darīt, viens no veidiem ir pajautājiet burāti.lv. Virtuves trauku un piedarumu veikalā Fisman līdz 30. aprīlim ir iespējams nodot nolietotās pannas un katlus, pretī saņemot jaunu ar 50% atlaidi. Nodot var jebkura ražotāja, jebkura materiāla un izmēra katlus un pannas. Vairāk uzzini Fisman.lv. Fisman atbalsta ekoloģisku dzīvesveidu un pareizu produktu pārstrādi. Tieši tāpēc Fisman piedāvā ekoakciju, kas sniedz iespēju veikalos Fisman nodot jebkuru ražotāju vecās pannas un katlus, saņemot pretī 50% atlaidi jaunu pannu un katlu iegādei. Domā zaļi kopā ar Fisman. Pannas veidotas ar augstas nodalumu izturības pārklājumiem, kas nesatur perfluoru, oktānu skābi, kadmiju un svinu un ir izgatavotas no ekoloģiski tīriem materiāliem. Kvalitatīvi virtuves piedarumi par pieejamām cenām. Ienāc, apskati un iegādājies traukus lielākajos tirdzniecības centros – Akropole Alfa, Origo, Sāga, Domina, Mols, Damme. Funkcionāli un skaisti trauki un virtuves piedarumi tavam mājoklim un dāvanām svētkos! Dodamies aktīvajā atpūtā, bet rūpējamies arī par savu veselību. Dzelzs trūkums organismā ļoti izplatīta parādība. Tā trūkums ietekmē organismu un fizisko labsajūtu. Uzklausīsim speciālista viedokli par to, kas var liecināt par dzelzs trūkumu organismā. Ja pēc sižeta tu saproti, ka tev ir šīs pazīmes, meklē ģimenes ārstu un izvēlies uzturu bagātinātāju Emelin FF. Dzelzs mūsu organismā ir ārkārtīgi svarīga būtiska lieta, jo faktiski dzelzs jodu piedalās eritrocīta un hemoglobīna sintēzē, kas ir pats svarīgākais skābekļa transportētājs. Kā mēs labi zinām, bez skābekļa nevar būt dzīvības. Un tāpēc, ja mums ir dzelzs deficīts, attiecīgi mēs nevaram nodrošināt organismā pietiekamu regulāru skābekļa transportu. Ļoti šobrīd populārs ir vegetārisms un vegānisms. Faktiski mūsu uzturā galvenais dzelzs avots ir gaļa. Un attiecīgi biežākais, par ko pacients sūdās, un kad arī uzreiz ārstam jāsāk domāt, tā pacientam ir dzelzs deficīts. Tas faktiski ir tāds nogurums. Šajā Agetes firmas Emelin FF Liquid produktā ļoti labi savienojās tieši visu šīs te labās īpašības. Gan garša, garša ļoti labi patīkama aveņu, gan forma, viņš ir šķidrā veidā. Ērti paņemams līdz ikdienā sievietēm, tādos mazos tā kā maisiņos, sačetiņos, jau uzreiz gatavs lietošanai. Nav klāt cukurs. Preparāta sastāvā ir dzelzs bisglicināts, tā ir dzelzs helāta forma. Klāt vēl ir pievienots B12 vitamīns, kas kopā ar dzelzi atbild par sarkano asins ķermenīšu radi organismā, un vēl klāt ir pievienota folskāba. Līdz ar to šis preparāts dara sievietēm, kuras plāno grūtniecību, jo folskābai vismaz mēnesi pirms grūtniecības iestāšanās ir jābūt organismā minimums 400 mikrogramiem. Emelin FF uzturu bagātinātājs šķidrajā formā pietiks 20 dienām. Tajā ir 20 paciņas ar jau gatavu šķidru lietošanai. Atgādinu, kad farmaceits ir īstais padomdevējs, lai jūs atrastu pareizo
formu, pareizo varbūt garšu preparātam, kuri jums būs ērti lietot savā ikdienā. Lieliem soļiem tuvojas vasara. Tas būs tas laiks, kad dāmas uzvelk īsākas kleitiņas, vīri uzvelk šortus. Dodies uz Baltijas vēnu klīniku. Tur tev izstāstīs par labāko risinājumu tavu kāju veselībai un skaistumam. Daktere Patrīcija Ivanova izstāstīs, kādas ir metodes un iespējas, lai iegūtu skaistas un veselas kājas. Pat laban ārā ir pavasaris un straujiem soļiem tuvojās vasara un, protams, jebkurai sievietei ir svarīgi labi izskatīties un, protams, arī lai kājas labi izskatās. Un tādējādi, ja iet runa, ka uz kājām ir kādas tādas vēnas, kas nepatīk, tad, protams, pirmkārt būtu jāgriežās pie vēnu ārsta, tad asinsvadu ķirurgu vai flebologu un pārbaudīt vajadzētu vēnas. Jo ir, protams, situācijas, ka tās varbūt ir tādas mazas sīkas vēniņas uz kājām, ka varbūt tam nav nekādas, teiksim, lielāku vēnu problēmu, bet varbūt, kad ir. Un attiecīgi aizejot pie flebologa, asinsvadu ķirurga, mēs pārbaudam kāju vēnas, gan dziļās, gan virspusējo sistēmu. Sonoskopijā gan mēs redzam lielākās vēnas, tādas sīks, pavisam vēniņas neredz, bet pirmkārt ir svarīgi, vai šīs lielākās vēnas, ko mēs saucam par maģistrālām vēnām, ir veselas. Aizejot pie ārsta, uzreiz ir iespējams vizītes laikā noskaidrot, vai šīs vēnas ir veselas. Ja attiecīgi vēnas šīs galvenās maģistrālās vēnas ir veselas, tad jau varam mēs runāt par tādām kosmētiskām lietām un faktiski šīs mazās vēniņas likvidēt, bet problēma sākās tad, ja tomēr ārstam nepatīk arī šīs galvenās vēnas, maģistrālās vēnas, kas ir lielās vēnas, un viņā ir kāda patoloģija, tad visbiežāk ir mazspēja, tad mēs runājam par mazspēju, šais vēnās veidojās atvilnis, jo normāli fizioloģiski būtu pa vēnām, lielai asins ir slokā asinīm jāvirzās uz sirdi, bet attiecīgi, ja viņas ir slimas, šī virzīšanās notiek lēnām. Un tad attiecīgi mums būtu nepieciešams no šīm slimajām vēnām tikt vaļā. Kādreiz, jāsaka, jau daudzus gadus atpakaļ veica klasisku operāciju, ko sauc vēnu operāciju, kas arī daudziem ir iesēdusies galvā, ka tās bija, ka faktiski šīs vēnas, nu, ja tā varētu teikt, viņas izrāvā ārā narkozē pacientam. Pilnīgi guļot. Mūsdienīga vēnu ārstēšana ir pielietojot citas metodes, ko mēs sakam ir mazinvazīvas metodes. Un šīs mazinvazīvās metodes ir ļoti, ļoti daudzas un dažādas, un pie mums veselības centrā 4 faktiski visas šīs metodes ir pieejamas. Un ne tikai bieži ir situācija, ka mēs neizmantojam tikai vienu metodi, bet arī operācijas laikā mēs izmantojam dažādu metožu kombinācijas. Nu, kādas tad ir šīs metodes? Cilvēki visi zina, ir lāzera operācijas, bet lāzera operācija var kombinēt ar skleroterapiju. Ar var kombinēt, kad mazos sīkos zariņus mēs izņemam ārā ar mini flekbektomiju. Tas nenozīmē, ka ir lieli griezieni, bet ar maziņu dūrieniņu un tādu kā tambora adatu mēs šo vēlamies. Visas šīs operācijas nenotiek, ko klausiski cilvēks saprot vispārēj anestēzijā, tātad mēs tie iemidzināju anesteziologus. Šis ir ļoti nozīmīgi, ja runā par lāzera operāciju un anestēziju, tad ļoti svarīgi, ka pacients ir nomodā. Kāpēc ir svarīgi? Jo vēnas, visi šīs lielās vēnas, pavada nervi, kur iet ļoti tūšai vēnai. Un operācijas laikā, ja pacients ir nomodā, mēs varam kontrolēt, vai mēs neiebojājam šo nervu. Ko mēs nevaram izdarīt, ja pacients guļ ciešā miegā. Līdz ar to mums ir ļoti svarīgi sadarboties ar pacientu, lai pacientam pēc operācijas nebūtu nekādas problēmas, kā jušanas traucējumi, ko mēs mediķi saucam par neiropā. Bet ir arī citas metodes, ir tādas metodes kā slēgšana ar biolīmi, kur faktiski vispār nav vajadzīga šī anestēzija, kas faktiski ir viens dūriens, un tiek attiecīgi vēna ievadīts tiek šis katetrs, kurš tātad ievada vēnai līmi, sonoskopijas kontrolē šī vēna, tā kā divas papīra lapas tiek aizlīmētas. Un pie mums šīs visas metodes ir pieejamas, un atnākot uz konsultāciju, mēs izstāstam pacientam, kādas viņam ir priekšrocības katrai metodei, un attiecīgi ar pacientu izvēlamies vislabāko ārstēšanas plānu un vispiemērotāko pacientu.
Pie mums veselības centrā 4 ir pieejamas visas mūsdienīgākās vēnu ārstēšanas metodes. Nāciet pie mums, jūs būsiet drošās rokās un mēs jums piemērosim visu jums labāko ārstēšanas metodi. Nogurums, nespēks, nepieciešama enerģija. Uzklausīsim speciālista viedokli, lai uzzinātu, kā mums var palīdzēt magnīs. Mūsdienās ir diezgan populārs simptoms un visbiežāk skanējošais no pacientu puses ir sūdzības par nogurumu. Un dažreiz viņi atnāk pie mums ar tādu jautājumu, ko viņi vēl varētu palietot vai izdarīt, jā, lai to nogurumu mazinātu. Viens no visbiežāk pieprasītākajiem mikroelementiem mūsu organismu darbībai ir magnīs. Magnīs kā mikroelements, viņš ir sastopams visās šūnās un visos audos. Magnīs ļoti labi relaksē organismu. Kārtām tas ir ļoti vajadzīgs cilvēkiem, kas aktīvi sporto, kas fiziski trenējās. Otrām kārtām magnīs ir mikroelements, elektrolīts, ko mēs izmantojam dažādu sāpju sindroma ārstēšanai. Tas varētu būt galvas sāpes, kas ir saistīta ar ikdienas saspringumu. Tas var būt ilgstoša stresa iedarbība, jo magnīs arī mazina stresa ietekme uz organismu. Ko mēs izmantojam arī ārstējot dažāda rakstura krāmpju liekmes. Magnīs ir ļoti pateicīgs, viņu var lietot arī ilgstoši. Magnīs ir viena no populārākajām minerālvielām, kur cilvēki zina un lieto. Un, nu, tāda problēma, ko visbiežāk aptiekā jautā, kā risināt ar magnīju palīdzību, tie ir krampji. Magnīs ir tāda diezgan populāra un zināma lieta. Mag Liquid produktā ir ļoti labi apvienotas tādas arī lietas, kas ir ērtas cilvēkiem lietošanai. Tad magnīs šeit jau ir gatavā formā. Tādi kā sačetiņi, ja, kur jūs vienkārši mutītē viņu visu izdzerat, nav jāpielieno papildus ūdens, nav nekāds apgrūtinājums. Cilvēki šobrīd ir steidzīgi, var viegli iemest somijā, paņem dienas gaitās līdz. Šajā produktā ir ļoti laba forma, magnīja citrāts. Tie ir citronskābes sāļi, kas ļoti labi uzsūcās cilvēka organismā. Es varu tā droši pateikt, viena paciņa dienā, ja intensīva slodze, tad divas paciņas dienā un drīkst lietot arī bērni vecumā no 6 gadiem. Ļoti laba garša. Mango, apelsīns un es domāju, ka nebūs problēmas ne mammai, ne arī iedot bērniem, ne pašai lietot, tā kā, jo tā garša ir ļoti laba. Kā saudzēt locītavu un saistaudu veselību? Uzklausīsim ķirurga Visama Rafaela padomus. Ja mēs runājam par sāpes katram no mums savā dzīves ilgumu, mēs sastopam ar sāpes. Sāpes nozīmē ir kaut kas nav kārtība. Viņš varētu būt saistīts ar trauma, viņš varētu būt saistīts ar kaut kādu nodilumus, viņš varētu saistīts ar kaut kādu nepareizu kustības. Un, protams, katrs sāpes ir jāizmeklē tālāk, lai varētu saprast, no kurieni un kā viņi varētu ārstēt tālāk. Ja mēs runājam par tām sāpes, kas ir ar vecums, kas sāk parādīties, diemžēl mūsu ķermeni sāk žūst, ja tās krimslas sāk novecot un sāk palikt trauslāk, sāk palikt cietāk, protams, lēnā garā sāk dilstā locītavas, parādās deformējuši osteoartroze, parādās citu problēmu, un tad sāk parādīt tas sāpes. Sāpes, kas ir nav saistīti ne ar traumu, ne ar kaut kādām problēmu, nepareizu kustību, bet tieši saistīti ar to, ka sāk dilas nostāja locītavas virsmu. Ko vajadzētu darīt, lai sāpes sāktu vēlāk? Pirmais ir mūsu dzīves stils. Tas ir tiešām ir pirmais dzīves stils. Tas viss, kas ir saistīts ar smagumu necilāt, tas ir arī saistīts ar mūsu svaru. Ja mēs varam samazināt savu svaru, kaut vai 100 gramu, tas ir arī labi uz locītavas. Un locītavas ir mums Dieva radīto locītavas, lai varētu viņu, lai kustētos. Tā kā ir jāturpina visu laiku kustēties. Protams, varam piepalīdzēt klāt, papildu varam lietot dažādu produktu, kas dotā elicitāts, piemēram, tā kolagēna, kas ir nepieciešama gan mūsu ādas, gan mūsu skrimzītes, gan mūsu kauli, gan mūsu muskulatūru, un tas dod elastīgums. Pirmā posma mūsu dzīvi. Līdz 25-27 gadu vecumā. Pēc tāda posma tā kolagēna sāk noārdīt no mūsu ķermeņa, jo es vairs neražojām. Būtu vēlam pēc 30 gadiem sāk lietot to kolagēnu. Arī negaidot nekādu simptomu, negaidot nekādu problēmu, bet jāuztur to kolagēnu mūsu ikdienu saturam. Rūpējieties par savu kaulu, skrimšļu, locītavu veselību saulēcīgi un jūtieties ilgāk jauni.
Diasforte kolagēna ir unikāls pēc sastāva. Tas satur 1., 2., 3. tipa kolagēna peptīdus un dabisko 2. tipa kolagēnu, kā arī vitamīnus C, E, hialuronskābi fermentu bromelīnu, kas veicina kolagēnu uzsūkšanos, un leicīnu, kas stimulē muskuļu atjaunošanos un spēku. Visu, kas ir nepieciešams kaulu, locītavu, skrimšļu veselībai. Diasforte kolagēna nodrošina organismu ar lielu devu kolagēnu peptīdu, vairāk nekā 10 grami vienā paciņā. Piemērots cilvēkiem ar locītavu problēmām, sportistiem un cilvēkiem ar paaugstinātu locītavu slodzi, vecāka gadagājuma cilvēkiem, pacientiem ar osteoartrītu un osteoporozi. Tas reizē arī uzlabo ādas, matu un nagu stāvokli. Diasforte kolagēna pulveris ir ūdenī šķīstošs dzēriens un pieejams ar granātābola vai greifrūta garšu. Vienīgais Latvijā ar 4 kolagēna tipu kombināciju. Epsorin ir Latvijā radīts unikāls produkts, kura iedarbība ir novērtējuši daudzi sabiedrībā pazīstami cilvēki. Skatāmies! Buongiorno, buongiorno. Mani sauc Roberto Meloni un es esmu šeit, jo es gribu pateikt paldies šim brīnišķīgam produktam Epsorin. Es negribu tādā runāt tā kā būtu reklāma, bet es mans paldies būs no sirds. Man vienkārši bijušas problēmas ar muguru. Sākumā es domāju, ka es tikšu galā ar fizioterapiju, bet tomēr dakteris man teica, ka ne. Kad vajadzēja izoperēt, operācija bija, viss gāja ļoti labi, viss bija forši. Bet tad sākas rehabilitācija, un man rehabilitācijas laikas sākas ar to, ka tomēr man bija liela problēma ar kreiso kāju, kurus jūs tagad redzat ļoti kustīgo. Protams, kad man sākas sāpes, runējot par savu pieredzi, nu es ar pretsāpju līdzekļiem uzurrā, līdz tam brīdim, ka pat viņi pat nestrādāja. Tāpēc vēl vienu labu ieteikumu – rūpējamies par sevi, bet rūpējamies lietojot dabiskas lietas. Tad vienā brīdī es saņēmu vienu zvanu, lai pamēģinātu Epsorin šo produktu. Es jau lietoju viņu gandrīz 3 mēnešus īstenībā. Sākumā nepamanīju, bet pamazām arvien vairāk un vairāk man tā sajūta paliek labāka un labāka, pašsajūta ir labāka, es jūtos mundrāks, es guļu ļoti labi, un tas ir ļoti svarīgi, un ne tikai. Piemēram, es nezinu, ka tu ir pie friziera, un tas frizieris tev saka, Roberto, tev palika labāka matu āda, tev mati ir stiprāka, es tā, man paši fizioterapeiti un visi cilvēki, kas ar mani ir iesaistīti, lai rehabilitācijas notiek pilnvērtīgi, diezgan priecīgi, ļoti priecīgi, un tā rehabilitācija gāja daudz labāk, un es jūtos daudz labāk. Ja jums ir kaut kādas problēmas, piemēram, pašsajūta arī nav laba, nav spēka, neesi priecīgs, es iesāku pamēģināt to Epsorinu, šo Epsorinu, jo ar šiem pilieniem, es viņu saucu par brīnumu pilieniem, jo šie brīnumu pilieni, tas kā interesanti, bet tā ir. Mans maids ir plašāk un es jūtos daudz labāk. Es iesaku arī jūs pašlaik, uzreiz domājat par sevi, jo Dievs mums iedēva šo templi un par šo templi ir jārūpējas un es to saprātu un tagad es varu viņu rūpējos daudz labāk un kārtīgāk. Padomus, ko es varētu jums pateikt. Pamēģiniet Epsorinu, ticiet man, jūs arī jūtīsiet daudz labāk. Tā, bez nekādām reklāmas nolūkiem, tas ir no sirds, no nerviem, no kājām, no pēdām, no visa savā ķermeņā. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Gaidam vasaru un rūpējamies par veselību.